Šīs nedēļas beigās Cēsu novada Nītaurē norisināsies mūzikas un mākslas festivāls Muižas stāsti. Abās dienās ir paredzētas daudzpusīgas dienas un arī vakara programmas, bet šorīt mums ir iespēja iztaujāt un satikt arī viens no festivāla dalībniekiem, mūziķis arī organizātori Ieva Buiķa, Reinis Reķis un Kamēlija Strauma pie mums viesos. Labrīt! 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 Labrīt, priekšos redzēt. Es sapcitīs nezinu, tā ir tāda tradīcija jau šis festivāls vai pirmo reizi? Šī ir tāda pirmreizais notikums Nītaurē noslēgt mācību gadu un atklāt vasaru ar mūzikas mākslas festivālu. Visas iespējas tam kļūt par tradīciju noteikti, vai ne? Jā. Parasturojiet nedaudz plašāk, kas tad šis festivāls ir, kas tur satiksies, kādas jomas? Jā, stiprinot tiešām mazās skolas, mēs sadraudzīgi nākam kopā sadziedāt, sadejot un atrādīt, ko mēs gada garumā visi esam sadarījuši. Līdz ar to arī mēs kopā esam aicinājuši gan Līgatnes mūzikas skolu, gan Jaunpiebalgas mūzikas mākslas skolu, gan Amatas skolu, kori Līgatnē, un mēs tā stiprinot visi dienas programmu ar meistarklasēm, darbnīcām, radoši izklaidēsimies un svinēsim. Savukārt vakara programmā, ko organizē arī Nītaures kultūras nams, tad būs daudzpusīgām gaumēm mūzika ar Big Band Cēsis, Ieva Kerēvica, un dejas mums būs pie lustīgajiem kredo mūziķiem. Un aktīvākai mūzikai būs DJs E.E. Eģiņš. Ļoti dažādas dažādi žanri. Jā, un savukārt visas sestdienas un svētdienas garumā mēs šos svētkus arī aicinām beidzot absolventus, jo mēs drīkstam visi tikties, svinēt, lustēties, dziedāt, dejot, un es domāju, ka Nītaurē būs skaists ievads dziesmu deju svētkiem. Nu ko, brīnišķīgi, un tad es saprotu, gan iekštelpās, gan ārtelpās, visi kopā aicināt šajā festivālā. Minēt arī šo muzikālo, kas tad būs šim festivalam, bet ko mēs varētu dzirdēt šorīt jūsu izpildījumā? Šorīt mēs jums aizvedīsim dažādu laikmetu mūzikās, Muižas stāstos ar čela skaņām, henga skaņām un vēl netradicionālu mūzikas skaņām. Brīnišķīgi, lai skan!